Skan zvanīt, skan Franko, Franko brauc. Dāvanas būs tev un man, Franko, Franko sauc. Šoreiz melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga Valka viesosies indie popa grupa Franka Franka. Melodiskā ceļojuma laikā uzzināsiet, kāda mūziķiem ir saistībā ar grupas instrumenti dalībnieku Reinu Sējānu un to, kurā Latvijā populārā radiostacijā ikdienas ir dzirdami divi grupas dalībnieki. Raidījums skaties svētdien 19.45. kanālā RTV.